Kādēļ cilvēki novēloti vēršas pie ārsta? Tādēļ, ka rindas pie valsts apmaksātiem speciālistiem un pat ģimenes ārstiem izrādās garas. Cilvēki sāk ārstēties paši, piemēram, pērk un lieto medikamentus bez ārsta ziņas. Un tas var izrādīties bīstami. Vaicāti pēc kādiem principiem pēdējā gada laikā iegādājušies medikamentus, 18%, tātad gandrīz piektdaļa atbildējuši, ka zāles pirkuši pēc tam, kad veikuši personīgo izpēti. Vēl 3% pirkuši zāles pēc draugu un paziņu ieteikuma. Katrā ziņā kopumā viņš šo pasāršanos arī pamato ar to, ka viņa netiek pie veselības aprūpes speciālista, tad pie šī speciālista un uz izmeklējumu. Bet kāpēc cilvēki nonāk līdz tam? No visiem pētījuma dalībniekiem 82% atbildējuši, ka rindas pie speciālistiem ir būtiskākā problēma. Nu, vispār jau pirmkārt pieraksts ir ilgi un dikti jāgaida. Jau vajag ar tējā. Un zināmas tabletes, kuras man nav vajadzīgas receptes. Kā tā? Nu kā, nu ja es zinu, ka man tur galva sāp, ja bija mani saaugstēšanās vai nu paracetamols vai nimesils, kas nav labākais, bet nu es iedzeru. Googlē kaut kādas diagnozes savu meklēt. Nu tas var būt ļoti bīstam. Es domāju, ka mēs lielākā daļa to darām, bet tas var būt ļoti bīstam. Esat arī kādreiz iegooglējis kaut kāds rezultāts? Esmu skatījies arī un tad es pats sev nobaidu. Un tad aizēju mudīgi pie ārsta, lai noskaidrotu, ka tiešām nav tā, kā es lasīju. Par laimi man ir tāda ir laba veselība un līdz ar to nav nācies pašai savas ādas izbaudīt rindas pie ārstiem. Bet, ja ir iespēja un ja ir kādas veselības problēmas, protams, cenšos es pirms pat ar saviem spēkiem. Ja ir zināšanas, kā sev palīdzēt un to dara atbildīgi, patiešām konsultējoties ar farmaceitu, tad pašārstēšanās var palīdzēt, norāda ārstu biedrības prezidente. Bet diagnozes un slimības ir dažādas, tāpat zāles un iespējamās blaknes. Nevajadzētu nopietnas hroniskas slimības ārstēt, tāpēc, ka kaimiņiem dzer tādas zāles vai radinieki tādas ir ieteikuši. Ja cilvēki uzsāk pašārstēšanos, es viņam teiktu tā, iepazīstieties ar medikamentu blaknēm. Veselības ministrijā skaidro, garās rindas un pašārstēšanās ir sekas speciālistu izvēlēm strādāt privātajā jeb mākslas medicīnā, kur var nopelnīt vairāk. Tāpēc esot jāceļ algas un to cer darīt jau nākamgad. Vajadzēs investēt vēl arī nākamajos gados. Un tas ar vienu soli to noteikti nevar atrisināt, bet mēs redzam vairākus virzienus, kuros iet uz priekšu. Un ja mēs 2-3 gadu laikā panāksim lielu progresu uz priekšu, tad mēs arī ceram, ka tās rindas arī manāmi samazināsies. Bet nu, uz nākamo gadu visticamāk tas vēl tāds ļoti liels efekts nebūs. Vita Onstra, Tīvo Žepickis, Latvijas televīzija.